24. janvārī Kultūrspilī Ziemeļblāzma notika Latvijas Alus gada balvas 2013 laureātu godināšana. Nominācijā lielākais alus tirdzniecības kāpums veikalu grupā balvu saņēma Sija Bauskas alus. Mēs vēlamies pateikt paldies visai mūsu komandai. Bez komandas mēs droši vien nesasniegtu to, ko mēs esam sasnieguši. Un ko es vēlos novēlēt jums šo, kad baudīsim šo putojošo miestību, kuru mēs ražojam, un lai mēs prastu arvien vairāk modāk latviešu tautas tradīcijas, ne tikai vasaras saldviešu, bet arī citas, jo zinām, ka mūsu senči goda vietā vienmēr ir likuši alu. Jo vairāk paties godāsim latviešu tradīcijas, vairāk godāsim arī alu. Paldies jums! Paldies!